tā noskaņa bija tāda. Es pat nemāku pateikt, ļoti subjektīvi. Reizē it kā notika tas, uz ko es cerēju, un reizē parādījās kaut kādas nianses savāds, bet tas vēlāk. Jo tas, ko es cerēju, reizē tā kā piepildījās, bet ne tādā izskatā, kā es gribētu to redzēt, varbūt. Bet tas nav oriģināli, es domāju, tas ir ļoti daudziem cilvēkiem bijis. Man tie darbi bija, tu sakrīt tas laiks, tie gadi, un, teiksim, arī manā darbībā kaut kāds periods, ka bija pietiekoši daudz enerģijas, iespējas, un es saglaznoju daudz tādu, varētu teikt, diezgan ekspresīvu, agresīvu, aktīvu, agresīvu darbu. Bija tāda pamatdoma, ka vajag tikai sabrukt tam PSRS-am, un dzīve būs normāla. Ka tas ir vienīgais, kas pasaulē traucē normāli dzīvot. Nu, tā bišķi vienkāršot attieksme bija. Vēlāk izrādījās, ka tā nebūtu nav. Tas ir tikai kaut kā sākums, īstenībā nevis beigas. Bet nevienmēr patīkamā veidā. Rīts man tādi katalogi, kur ir man kolēģu grafiķu attēli, kaut kāds izstādes katalogs, un manā vietā tikai uzvārds un balta lapa. Un Arturs Ņeķītis baigi smējās, viņš teica, nu, poikām, tu mums esi balta lapa pēc tam. Jo īstenībā tā attieksme jau bija tāda pat nekritizēt. Nu, brīžiem kritizēja, bet tā klusiņā vienkārši kaut kāds gadus neņēma darbus uz izstādēm. Pat neskatījās darbus, tu apskatījās, poikāns. Viss skaidrs, jā. Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc es būtībā aizgāju arī pie grafiķiem. Jo pie grafiķiem tā atmosfēra bija tāda demokrātiskāka un brīvāka, normālāka. Un tad es paralēli, varētu teikt, divās līnijās darbojos, kā glaznotājs un kā grafiķis, jā. Tas Padomju Savienības sabrukšanu, es atvainojot, gaidīju no pirmsskolas vecuma. Es dzīvoju pretvalstisku elementu ģimenei. Mans tēvs ar mani runāja kā pieaugušu veci, varbūt tāpēc, ka viņam draugu nebija, viņš vispār bija īpatnējs. Un viņš man runāja kā ar pieaugušu veci, viņš te puisis, ir 3 ļauni cilvēki, vienmēr atceries. Staļins, Bērija un Stučka. Un Stučka visriebīgākais. Kāpēc? Tāpēc, ka ir kā savējais. Pastāvošo varu viņš teica Zagļi un Slepkavs, jā. Nu, tā viņš runāja. Tā bija pirmā reize, kad man palaida no šitā aizgalda ārā. 88. gadā. Man sākuši ar kaut ko nebūtisku, reizē būtisku. Man ir tāda glezna, kur sieviete ar lakatu ap galvu, domāta tā kā krieviete, bet plika, ar tīkliņu un tepiķi padusē kaut kur dodās. Nu, es domāju, tie cilvēki, kas arī padomju laikos brauca no vadīgās Krievijas uz Latviju, uz Pribalciku, bet priekš viņiem bija rietumi, kaut ko pirkt un kaut ko vest mājās. Un es tā kā uzprātīgi pa viņiem ķiķināju. Bet no Rietumberlīnas es braucu apkrāvies kā kamiels vispār. 5 reizes vairāk nekā tā sieviete vispār. Nu, kuriozi. Uz turieni braucot, bija vilciens pilns ar māksliniekiem. Es braucu dienu un nakti. Tad mainīja sliežu platumu tādā garā. Skaidrā prātā tur reti, kurš bija. Tas bija tas brauciens jocīgs vispār. Es atceros, mēs ar Kalnaču uz turieni, tajā pusē, uz to pusi braucot, Viļņā jau mēs ar Kalnaču izkāpām ārā. Bija pauze kaut kādas dažas stundas, un Kalnačs teica, ka viņš zina, kur var dabūt šņabi pie lietuviešu māksliniekiem. Mēs aizgājām pie lietuviešu māksliniekiem, ka vilciens stāv dzer šņabi un uzkost desu bez maizes lieliem gabaliem. Es atceros uz kaut kādam bleķi garažām. Un tad knapi paspējām vilcienā ielikt. Bet tur beigās atvainojiet diena nakta sajūka. Nu, varbūt vienīgais, kas tur pie normāla prāta, bija Ilmārs Blumbergs, jo viņš nelietoja neko. Tad mēs tādu puspaģīrēni ieradāmies tie Rietumberlīnē, un es ieraudzīju to saucamo naturāli to kapitālismu pasauli. Bet objektīvi var jāsaka, ka Rietumberlīnē tie laikā bija saspundēts vislabākais vienkārši arī aiz ideoloģiskiem apsvērumiem, lai parādītu, ka kāds cilvēki var dzīvot forši. Bet tā izstāde, tajā Budapeštas štrāsē, viņi bija forši, viņi bija pārdomāti uztaisīti, jā. Man tur bija tie vecie darbi, tās pašas pirtis, briesmīgās, un tā pati sieviete, ko es pieminēju, tīkliņu tepiķi. Bet tur bija piestrādāts pamatīgi, jo tajā katalogā tur aprakstīts viss. Tā organizācija, kas ar to darbojās, tur bija vietējie latvieši. Jocīgi, kāpēc sardās tāda kompānija, tāda
diezgan kreisi. Un man tas šokēja diezgan, tāpēc, kad es no vieniem kreisajiem tiku vaļā, pēc citiem iekūlos. Nu, tie Eiropas marksisti saucamie. Es tagad viņš bija šokā, tāpēc, ka dažiem pie krūtīm bija Ļeņins nozīmīti piesprausts, es domāju, tas pa murgu vispār. Es gaidu, ka PSRS sabruks 88. gadā, es atbraucu uz Rietumu Berlīnu taisīt izstādi, un tur man marksisti sagaida daļēji. Bet atpakaļ braucām tādā pašā stilā kā uz turieni. Nu, vispār veselības labi sabojāja šajā braucienā, jā, bet principā apkraušies bija visi. Gan tie, kas skaidrā prātā, gan neskaidrā, gan gudrie, gan netik gudrie. Tas vilciens tur bija vesels vagons ar pendelēm pēc tam uz Rīgu, kad brauc, par šo braucienu runājot. Bet tā nu bija tāda pirmā iepazīšanās man, jā, varētu teikt. Patreiz jau saprašana, man liekas, ka es ar to interfronti bišķi pārspīlēt aizrāvos, ka es tādu niknumu tur pieķēros, bet, nu, tas ir pagājis un miers. Notika tas loģiski, kam bija jānotiek, jā. Nu, tā jau visādi zelžaina loģika bija iekšā. Eksperiments ar komunismu, socialismu smagi izgāzās tajā brīdī vismaz. Nu, vienkārši nobruka ekonomika, nu, Afganistāna, viss kopā, vienkārši Černobiļa, nu, viss sakritības kopā nogāzās. Nu, to jau varēja paredzēt, faktiski tad. Es domāju, kur ir atšķirība tajos laikos. Tajā 80. gadu beigās un 90. sākumā bija uzrāviens, bija entuziasms un bija ideja, kuru vajag panākt, uz kuru mēģis bija tas vairāk. Tagad, man liekas, tā bišķi trūkst. Es jau mēģināju, kā lai saka, to sauc laikam par ezopu valodu. Es jau, teiksim, tajās gleznās neliku iekšā kaut kāds lozungs, gāzīsim pastāvošo varu. Bet es kaut kādām dakšām nu visu laiku mēģināju, nu tā. Ar ironiju, tādu tā kā izsmieklu vispār un tā. Un, protams, tā ironizēšana palika vien rafinētāk. Es, teiksim, uzgleznoju būtībā čekistu portretu, to lielo aci, ar sarkanu šlipsi, to hūtīti šaurām maliņām un lielām ausīm. Litogrāfiju uztaisīju. Un uzrakstīju portrets ar ausīm un ar kaklasaiti. Un viss. Bet viņa nāca uz to izstādu, viņa tikai redzēja, skaidri redzēja, ka tas ir pa viņiem. Bet, nu, kā lai to pierāda? Gribētu būt mākslinieks, bet ne tāds kā pārējie. Nu, tā vēlēšanās atšķirties pa varītēm. Tāpēc iznāca tur saķeršanās gan ar akadēmiju, gan ar visādas, nu, problēmas. Par varītēm saglabāt kaut ko, kā es biju domājies, kaut ko baigi unikālu un vērtīgu, kas manī varētu būt, jā, bet, nu, tas, protams, ķiķināšanas vērts, jā, bet tā doma bija.